Par daudz šeit pagātnes un patiesības rūktas un 15. Trolejbuss jau leģendārs. Jā, tas bija tik sen, vai to maz vispār var atcerēties. Bet izrādās var, jo dažus no astronautu dziesmām pavada jau vairākas klausītāju paudzes. Nebīšo šī vārda. Un grupai šogad aprit jau 20 gadi, un šajā nedēļā astronauts savas mūzikas mīļotājiem nodavuši arī grupas 7. Albumu, kas ietver 12 jaunākās dziesmas. Reizē prezentēts arī jaunākais singls, ilgošanās zvani ar visu mūzikas video, un šorīt grupa pie mums arī ciemos. Prieks jūs redzēt. Labrīt! Labrīt! Sveicieni arī jubilejā, kas turpinās visu laiku, visu gadu noteikti. Es gribētu sākt ar citātu no Māras tās svaigās grāmatas piezīmes uz šaubu malām. Šķiet esam radījuši savu skanējumu. Mēs skanam kā mēs. Mums ir savs rokraksts, pat apzināti daudzīšanās pāri žanru robežām, tās nespēja izdzēst. Daudz ko esam iemācījušies par darbu komandā un daudz ko tieši caur kļūdām. Citāta beigas. Kas jūs esat tagad, 23. Gada astronauti? Kur jūs esat nonākuši šajā ceļā? Tas izaugsmes posms un meklējam posms un smaidu par darbu komandā, viņš ir nebeidzams, ja. Un arī mūsu rokraks meklēšana laikam arī ir nebeidzama, un tad mēs tam mētājamies vai ne pa tām dziesmām un žanriem, un kaut kur tur tas kodols ir, kuru mums pašiem droši vien grūti noformulēt, un jums no malas viņš varbūt ir pat labāk saskatāms. Bet es domāju, daļa Rīgas, jā, tas bija sen, un tāpat laikā, jaunajā dziesmā mēs esam pavisam citi, un reizēm man šķiet, ka tas kodos joprojām ir tas pats. Vai ne, tu atpazīsti, tas skan, jap, kaut kā tā pat Māras balss, tā pat ir līdzīgā kaut kāda sajūta, tas nezinu, gaišuma meklēšana, varbūt tas ir tas, kas caurstrāvo. Nu, tā ir tā atslēga, mēs skanām kā mēs, jā. Mēs skanām kā mēs, jā. Jā, vai kaut kādā brīdī, nu skaidrs, ka šis ceļš, nu 20 gadi, tas ir daudz, vai ir kaut kādā brīdī bijuši šaubas par to, vai mēs drīkstam tā, kā mums pašiem vislabāk patīk, vai šobrīd jau tā pārliecība ir pilnīga, ka tas savs ceļš arī ir jāiet un nevajag mēģināt tur kādam izpatikt vai kādam pielāgoties. Vai tas briedums jau toreiz bija, nu tā kā ejot to mazliet atšķirīgo ceļu varbūt? Viņš laikam katru nākamo gadu šķiet, kad mēs varam atļauties mazliet vairāk nekā pirms tam, bet visticamāk arī tas briedums, viņš kaut kur tur sēž un tad mēs balansējam kaut kur visu laiku uz tās līnijas, kaut kur mēs atļaujamies pašā pilnīgi traki. Kaut kur citā virzienā un daram vispār kaut ko tādu, ko mēs nekad nedarījām, tā kā mēs tur rakstījāmies ar autotjūnu, ar ko nodarbojas hiphoper lielākoties, ja. Tad to mēs arī darījām, tā kā mēs vienkārši neierobežojām sevi. Septītais albums jau šonadēļ, nu, septīnieks, jā, labi atzīme iznāk, bet trīs septītnieki iznāk. Septīnieks, jā. Trīs reizes labi. Kā tad īsti ar šī albuma garšu? Kas tur ir, kas caurvī, caurstrāvo? Iedot var tādu mazo īso vienojošo tēmu? Nu, es teiktu, ka tā ir bijusi mūsu pašterapija gada garumā, cauri visiem gada laikiem, cauri dažādām emocijām, dažādām atmiņām par dažādām emocijām un galu galā labākā gada manifestēšanu un tuvošanos planētai arēna. Kāda gatavības stadija, starp citu, jā. Nu jau, pavisam drīz. Tur ir arī šis albums tāds tā kā caur kontrastiem, plus un mīnus, un vizuāls albumi ir magnēts, kas īstenībā arī parāda šīs te pretējās čautnes, ar kurām mēs sadzīvojam. Vienā dziesmā mums liekas, mēs tur ejam tur trakot, un nākamajā dziesmā mēs apšaubām paši sevi. Nu, un tas viss ir par un ap to. Nu. Izņemot to, ka arēnas sakarā mēs sev vairs neapšaubām. Tur mums ir komanda arī kolosāli. Mums ir liela tiešām komanda, par ko ir liels lepnums. Un mums ir brīnišķīgs mākslinieks Artūrs Analts pieslēdzies. Un mums uz kolosāli jaudīgu skatu. Es saku, es ieraugu tās vizualizācijas. Mēs varam, tā kā redzam tās bildes. Mēs tur jau galvā esam. Un mēs zinām, ka jūs izbaudīsiet arī dzinu, jā. Būs kārtīgs festivāls pirmkārt, būs, protams, visas līdzdziedamās dziesmas, tad būs mazliet arī māksliņa un būs ļoti daudz mūsu draugi. Daļa no viņiem jau var redzēt arī jaunajā videoklipā, kas jā, tur esat paspējuši a priori viņus ieintegrēt, varbūt tā var sagatavot konceptu. Tā ļoti acīm redzam, lai jums nav lieki jautājumi. Jā, gan Elizabete Gaile, gan Finčis, viņi atvērs visu vakaru. Un tad skatums ar mums kāps arī Goran Gor, grupas draugs, cienītais. Teiksim tā, jā. Grupas vīrs, jā. Kāds draugs. Un kāds arī grupas Adonlaids, protams, ir mūsu kopīgo dziesmu Hausā. Un tad vēl daži forši viesi. Jā. Fonds Viegli arī pievienosies. Mūsu producentu duo Andis Ansons un DJ Rud, jeb grupa Bandmaster arī pievienosies. Un šovakar, šorīt man vienkārši viss birst ārā. Un arī iespējams šipsī
Oi, oi, oi. Tā kā, nu viss kārt galvas vaļā. Kāds jau tur pa kompāni. Viss pārsteigumi vairs nav. Jā, nē, nu, gan jau. Tāpat aizmirsīsies un no jauna varēs prasīt vēl pēc pāris nedēļām gaidot to 3. novembri. Kas tad jums tur iecerēts? Kas šorīt? Tas gabals, kas arī faunā, jā? Jep, jaunā dziesma, ilgošanās zvani. Kamēr visa pasaule kaut ko gaida lielu un labu maināmies, tikmēr mums ir jāatcerās, ka mums tepat savā mazajā krūmā, jā, viss ir gana. Es dviečuks tu ausi, tu saki mums visi.